25. un 26. oktobrī Izglītības un zinātnes ministrija sadarbībā ar biedrību jauniešu konsultācijas organizēja Latvijas jaunatnes politikas fórumu 2010. Galvenās tēmas bija pašvaldību investīcijas jaunatnē un izaicinājumi darbā ar jaunatni. Fórumā satikās 250 dalībnieku no pašvaldībām, ministrijām, jauniešu organizācijām, lai vienotos par kopīgu stratēģijas izstrādi pašvaldību darbam ar jaunatni tuvākajiem gadiem. Labi un gudri, tā kā teikt, jaunatnes politika virzīt arī reģionālā līmenī, lai, teiksim, sakārtot tās jauniešu lietas un izveidot mums tādu sabiedrību, kur ir gudri un attīstīti jaunieši, strādā arī turpmākai sabiedrībai. Pēdējos gadus, protams, ienāk arī neformālā izglītība, šie jautājumi, kas ir, teiksim, Eiropas Savienībā ļoti populāri, tāpat arī brīvprātīgais darbs. Arī Latvijā šogad esam tā kā sākuši par to vairāk runāt, un līdz ar to, tad, es domāju, ka tie nākamie gadi ir paredzēti tā kā uzsvari tieši uz šīm lietām, kas ienāk papildus izglītībai un sportam, kā arī interešu izglītībai, kas ir vairākumā, tiek īstenotas reģionos visā Latvijā. Nākamais gads ir Eiropas brīvprātīgā darba gads visā Eiropā. Arī Latvijai paredzēti ir gana daudz pasākumus, ko organizēs Izglītības zinātnes ministrija, jaunatnes organizācijas, arī pašvaldības tajā tiks iesaistītas. Ja, nu tad tas ir nākamo gadu uzsvars, uz kā tad mēs arī varam strādāt, ko mēs varam izmantot, lai jauniešiem veicinātu šo personīgo izaugsmi. Tās īpašās lietas tieši ar pašvaldības atbalstu jau 5. Gadu mums darbojas Jauniešu iniciatīvas centrs Šķūnis, kas arī koordinē jaunatnes darbu Saldus novadā. Un tagad izveidojoties Saldus novadam, arī daudz veiksmīgāk veidojas darbs ar 15 pagastiem, kas ir mūsu vienā no lielākajiem novadiem, vai ne, Latvijā. Un katrā pagastā mums ir jaunatnes lietas koordinātors, kas arī palīdz mums šai darbā. Un lielais vēl pluss ir tas, ka pagājušajā gadā pašvaldība savā budžetā bija paredzējusi arī 3000 lats tieši jauniešu mazajiem projektiem, ka jaunieši varēja vienalga, vai viņi ir organizācijā vai nav, varēja uzrakstīt projektiņus un veidot savas aktivitātes. Mums ir vēl jauniešu centrs Jaunutriņos, kur jaunieši aktīvi darbojās un arī palīdzam, kad ir pilsētā kāda svētki, jaunieši piedalās brīvprātīgi, tā kā viņi ir gatavi iesaistīties. Tas, ka jauniešu darbs un jauniešu Saldus novadā ir ļoti svarīga lieta, apliecināja to, ka pēc pašvaldību vēlēšanām 2009. Gadā pie domas tika izveidota jauniešu konsultatīvā padoma, kur sastāv no 4 jauniešiem un 3 pieaugušajiem.